Noslēdzies intensīvs Latvijas mākslas procesa izvērtēšanas periods 2 gadu garumā, un neatkarīgo ekspertu darba grupa nominējusi finālistus Purvīšu balvai 2023. Kandidātu vidū ir Evelīna Deičmane par izstādi Dejorgāns Kim laikmatīgās mākslas centrā, Kristaps Epners par darbu festivālā Survival Kit bijušajā Rīgas biržas bankas ēkā, Daiga Grantiņa par personāla izstādi Lauka telpa Mākslas muzejā Rīgas birža, Darja Meļņikava par izstādi Gaidas galerijā 427, Evitas Vasiļevas un Kaspara Groševa kopdarbs Zilā līča māja Cēsu laikmatīgās mākslas centrā festivālā Cēsis 2022, kā arī Ances Vilnītes personāla izstāde Dievs tēvs debesīs mākslas telpā Brīvība. Šis ir 6 lielizmēra telpiskas instalācijas, kurās miedarbojas visdažādākie mediji. Tās tēmas, kas izkristalizējas, ir veselība fiziskā un garīgā, ģimenes jautājumi, sadarbība gan ar arhitektūru, gan ar skaņu. Manuprāt, tā arī mākslas telpai un sadarbībai arī būtu jāattīstās, ka skatītājs vai apmeklētājs vairs nav atsvešināts vērotājs, mākslas darbiem uz sienas notiek tāda ļoti padziļināta, empātiska un iejūtīga iedziļināšanās katra individuālā cilvēka emocijās, kā tik galā ar sarežģīto pasauli, bet tajā pašā laikā tie ir ļoti patiesi vēstījumi. Šoreiz neatkarīgo ekspertu darba grupa ierasto 8 finālistu vietā nominējusi 6, skaidrojot to ar pandēmijas apstākļiem, izstāžu telpu trūkumu un zemo finansiālo atbalstu vizuālās mākslas nozarē. Tieši šis telpu trūkums savā ziņā atspogļojas arī tajā procesā, tajā, kas notiek, kā notiek, cik lielos formātos notiek. Tas būtu tas viens no tiem lielākajiem uzdevumiem nodrošināt mākslē fizisko platformu. Turpinot pirms 4 gadiem aizsākto tradīciju, arī šogad tiks pasniegta balva par mūža ieguldījumu mākslā, un to saņems Edīte Pauls Vīgnere par mākslinieckās kvalitātes augstvērtīgu, spēcīgu un radošu enerģijas piepildītu sniegumu tekstilmākslā vairāk kā pusgadsimta garumā, eksperimentējot un ļaujoties inovatīviem risinājumiem. Tagad sāks nākamais posms – izveidot visu 6 balvas kandidātu darbu izstādi, kas būs aplūkojama Latvijas Nacionālā mākslas muzeja lielajā zālē no 31. Marta. To jau vērtēs starptautiska mākslas eksperta žūrija, lai Purvīšu balvas laureātu varētu paziņot 26. maijā. Anete Lesīte, Ivo Veiss, Latvijas televīzija.